Lai saņemtu fiktīvu apliecinājumu, cilvēki gatavi ārstus piekukuļot, sola pat vairākus simtus eiro, bet citi ir ļoti radoši, cenšoties certifikātu iegūt ar viltu. Veidi ir visdažādākie. Pēdējais, kas bija tikko, būtiski pirms dažām dienām, kolēģim pacients, kurš saka, mans dermatologs mani savakcinēja, bet ģimenes ārstam būtu nepieciešams man izsniegt šo te kartiņu un reģistrēt e-veselībā, jo dermatologs to nevarēja izdarīt. Paldies Dievam, ka kolēģi arī tomēr ir domājoši speciālisti un uzreiz saprast, ka kaut kas tīrs tur tomēr nav. Ārsti gan šaubās, vai viņiem ir tiesības ziņot par šādiem gadījumiem, to liedzot ārsta ētika un pienākums neizpaust ziņas par pacientu. Nedrīkstam un arī par to, ka praktiski tāda pārkāpums noticis nav, ir tikai bijusi tāda saruna, protams, arī ļoti grūti ir kaut ko pierādīt. Gan Nacionālais veselības dienests, gan korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas tomēr mudina ārstus un pacientus ziņot par šādiem gadījumiem. Mēs ar šādu informāciju oficiāli ar kādu oficiālu iesniegumu vēl neesam sastapušies. To mēs tikai manam šur tur pavīdam sociālos tīklos un medijos. Un jāsaka, ka šajos gadījumos, protams, ka mēs paļaujamies gan uz mediķa profesionalitāti, gan arī uz godaprātu. Tomēr, ja notiek šādi gadījumi, mēs aicinātu tad vērsties tiesību sargājušās orgānos, institūcijās tādās kā valsts policija un korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas. Protams, vēl var izmantot arī vietni trauksmescēlais.lv. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas jau saņēmis vairākus signālus par cilvēku interesi viltot COVID-19 vakcinācijas faktu. Visi gadījumi esot pārbaudīti un pārkāpumi nav apstiprinājušies. Tas gan nenozīmē, ka šādas pārkāpumas vispār nav iespējams konstatēt un pierādīt. Korupcija ir latens, tātad slēpts un ļoti grūti pierādāms noziegums, taču šādos gadījumos arī tad, ja pacients piedāvā ārstam vakcinēt apmaiņā pret kādu pretiesisku labumu, tad ieteicams varbūt ārstam arī uzreiz nenoraidīt šo tēmu piedāvājumu, iespējams arī pateikt, ka lai dod laiku varbūt pārdomāt, un tieši šajā te pārdomu laikā nekavējoties ir jāziņo KNAB. KNAB atgādina, ka par šādu pārkāpumu abām pusēm draud krimināla atbildība. Atkarībā no tā, kāds noziegums pastrādāts, dokumentu viltošana mankārīgā nolūkā, kukuļošana vai pretiesiska labuma došana vai pieņemšana, var sodīt ar piespiedu darbu, naudas sodu vai reālu brīvības atņemšanu. Zana Eniņa, RTV.